ir 2023. gada 4. aprīlis. Mēs atrodamies Ķīpsalas izstāžu centrā, kur sacenšas jaunie profesionāļi. Skills Latvija 2023 ir sācies! Manuprāt, mēs esam gatavojušies pietiekami un varētu arī dabūt pirmo vietu, ja mēs ļoti saņemamies un izpildam visu uzdevumu uz labāko, ko mēs varam. Laiks gatavoties ir bijis daudz, tāpēc es teiktu, esmu diezgan pārliecināta par sevi. Kurš tad netēmē uz pirmo vietu? Šodien un rīt vairāk nekā 120 dalībnieki no 30 Latvijas profesionālās izglītības iestādēm sacenšas 19 prasmju konkursos, kopumā 6 dažādās nozarēs. Sabiedriskie un individuālie pakalpojumi. Ražošana un inženiertehnoloģijas. Informācijas un komunikācijas tehnoloģijas. Radošās mākslas un modes tehnoloģijas. Transports un loģistika. Celtniecības un būvniecības tehnoloģijas. Piedaloties konkursā, mēs pirmkārt cīnāmies ar sevi, vai es to varu, vai es esmu spējīga uz izaugsmi, vai es varu iziet ārpus kastes, tā teikt, jā, ārpus komforta zonas. Tas ir ļoti interesanti, jo ar katru šo te soli ārpus komforta zonas cilvēks attīstās. Ja NBA ir katra basketbolista sapnis, tad Skills Latvija ir Latvijas jauno profesionāļu augstākā līga, kas ļauj iepazīt dažādas profesijas, pārbaudīt savu spēju robežas, pierādīt sevi potenciāliem darba devējiem gan Latvijā, gan ārzemēs. Šeit apmeklētāji var arī izmēģināt vairāk nekā 40 dažādas prasmes un piedalīties skolu brīvajā mikrofonā, lai uzzinātu vairāk par profesionālās izglītības iestādēm un mācību programmām. Ja nākotnes konkursu es gatavojos nākotnē, es gribu izzināt vairāk pasauli un kulināriju kā visu kopēji. Un man ļoti patīk šī profesija un es gribu vienkārši izglītoties vairāk. Noteikti nākotnē darbā stājoties tās dos priekšrocību un arī, ja tie, piemēram, tiekam tālāk uz Euroskills vai Worldskills un tur iegūstam pirmo līdz trešo vietu, tad tas arī noteikti palīdzēs. Kā redzams, dalībnieki ir ļoti apņēmīgi, un jau rīt mēs noskaidrosim, kuri ir labākie jaunie profesionāļi Latvijā. Nāciet arī jūs iepazīt profesionālās izglītības iespējas Latvijā, jo uzvar darītājs!